Ivo, saki, sāp taču pa īstam, ka noliekās. Jā, protams, sāpēt sāp, bet, nē, protams, parasts kritiens jau tās sāpes ir cirreiz patīkams, es domāju. Tā kā nepatīkami ir tādi sāpīgāki, bet, nu, motokrass bez tā nepastāv, tā kā ar to mēs esam samierinājušies un paši izvēlējāmies to sportu, es domāju, tāpēc. Es nezinu, vai tu vari to atklāt vai ne, es zinu, ka, teiksim, ka tu noliecies, vienalga, vai tu avarē ar automobīlu, vai tu noliecies no motocikla. Nu, ir kaut kāds brītiņš, ka tu jūti, ka aiz muguras kāds bišķi tā kā ar gumiju pievelk, ja tev tādu brīžu nav. Jā, varbūt tās ir. Cirreiz tie tādi lielie kritieni tādi liek pārdomāties par to sportu, par dzīvi, bet tad pēkšņi tas paiet tas brīdis, kad tu atkal esi tajās sliedēs un vairs pat to nedomā. Tāpēc tā ir vienmēr pēc katras traumas, cik viņas ir daudz, vienmēr ir kaut kāda tā pārdoma. Cirreiz liekas, kāpēc, es pat uzdodu jautājumu, kam es to daru, bet vienmēr atgriežos atpakaļ. Saka, kas tev ir superkauss un cik nopietnis ir nozīmīgs tas tev? Jā, nu, diemžēl šogad man nesanāks piedalīties visos seriālos tikai divos, jo es arī Zviedrijas čempionāts man visai komandai un Latvijas divi posmi tikai no četriem, tā kā 50% Latvijā mūs redzēs, mani, Tomu, Macuku un vēl citus. Protams, arī komandai pasaules čempionāts un Eiropas svarīgs, kā arī mums ir šogad Toms izcīnīja trešo vietu Bulgārijā, tā kā es domāju, nu, man ir svarīgi arī motokras nākotne un pats tas ir arī, nu, ne tikai man, bet es domāju, visiem ir svarīgi, un tas ir ļoti, ļoti liela, nu, liela loma motokrasā, jo mūs jādod jauniem iespēju, un jāiet uz priekšu savādāk, nu, vienā brīdī tas var apstāties. Smaids ir? Jā, smaids ir, ne tas galvenais. Ceturtdien. Labi, jau paldies.